Strauji tuvojoties Latvijas simtgades spēļu filmas Homo Novus pirmizrādē no šodienas internetā un kinoteātros, dzīvi sāk filmas treileris, kurā vēl plašāk pavērts priekškars uz Anšlava Eglīša romāna kinoversiju. Tas krāšņums ir neaprakstāms. Mēs visu laiku ļoti gribējām pēc iespējas vairāk to Rīgu eksterjērus parādīt, bet tagad paskatoties arī tos interjērus un to Rīgu, ko mēs arī caur logiem varam redzēt dažādās filmas ainās, kā vakar mēs minējām mediju kolēģiem, tāda atzīšanās mīlestībā Rīgai. Kā atzīst aktrise Kristīna Krūze, iespēja pārcelties teju 100 gadus senā pagātnē un piedzīvot tā laika Rīgu, bija aizraujošs piedzīvojums. Man jūs redzat cauri. Man ir tāda sajūta, ka tas laiks ir tā kā tāda mazliet zaudēta paradīze priekš mākslinieka, jo tajā laikā māksla vēl nebija tik ļoti komercializēta. Nu, mākslinieki vienkārši radīja, un viņš nedomāja par to, ka tas ir kaut kā tagad jāpārdod vai PR sev jātaisa. Tikai treilera prezentācijas dienā beidzot atklāts, kurš gādā par filmas muzikālo pavadījumu, un tas ir maestro Raimonds Pauls. Mums filmas galvenais mākslinieks Kirils Švaus ir no Krievijas, mums scenārija līdzautori no Anglijas, pēcapstrādē mums palīdz kolēģi no Lietuvas, Igaunijas un Čehijas, kuri visi ir izteikuši, ka ir ļoti vizuāli krāšņi un skaisti filmi. Tā kā tas, ka tie ir slavenie latviešu aktieri un latviešu autors, neizslēdz to, ka filma var būt interesanta arī citu valstu skatītājiem. Kopā ar skatītājiem filmas radošā komanda pirmizrādi piedzīvos 28. septembrī kinoteātrī Splendid Palace, bet pēc tam no 28. septembra pārpratumu komēdija būs skatāma visos Latvijas kinoteātros. Ko tu dari? Zāne Brikmane, Jānis Eicēns, Latvijas televīzija.